Pie mums studijā šeit tik pa laikam izskrien kāds cauri, un tie ir sportisti, tie ir, tas ir personības, tie ir atlēti, atlēti. Bet vienodien mēs ieraugam, ka mums tajās kamerām fonā stāv cilvēks, kurš skrien blakus sportistiem un ar kamerām. Rolands Dripe. Mums ir saruna, iepriekšējā raidījumā ierakstījām, tagad parādām, unikāls frukts, 100 metri skrienā ar kameru. Tāda nebija iedomāt. Viņa rezultāts pie 70 metriem varētu būt. Klausies, mēs neesam tehnoloģiski valsts, mēs nevaram nodrošināt to kameru, jā. Kas brauc. Slīdošo. Bet mums, jā, slīdošo, bet mums ir cilvēks. Mums skrējošā kamera. Jā, paskatāmies, paskatāmies. Valdiņ Brunīt, Rīgas kausi pēdējie viedlētīgā beidzās ar skandālu, jo balvu nesaņēma cilvēks, kas uzrādīja vislabāko rezultātu. Paskatāmies šo skrienu. Skatāmies. Reku. Un paskaties, kas te skrien. Lūk, viņš! Apskaties, viņš nesaņēma kausu. Tu redzi? Kāds ir iespējams? Kā tas ir iespējams? Tās ir jaunās tehnoloģijas? Es nezinu, vecīt, bet... Iedomājies, kas ir pasaules čempionātos? Fotofinišā vai tā? Kāds līmenis ir Latvijas vēlētikā? Ja? Mēs skrienam blakus, mēs skrienam pa celiņu. Ko mēs... Zini kā, laika drīz uzņēmis arī. Zini kā, tiesnēs pats iššauj, ja? un aizskrien galā hops un nofiksē. Bet šitais ir operators. Es to Džeku atradu. Es viņu atradu. Rolands! Viņš ir šeit. Roland, piesakies tā, kā tu skrien. Viņš skrien ātri. Reku, viņš ir. Roli. Nāc. Skrien šurp. Mums jāskrien kopā ir? Nu, skrienam. Ja, okay, kopā. Tā, klausies. Nu, kā ir? Jau, klausies. Kā ir? Nu, jāskrien, ātri jā. Jāskrien. Kā, kur tu uztrenējies tā? Nu, neko, laikam, nu, skrienam apakaļ. Bērnības trenējos skritos tadām ļoti daudz. Jā. Tā kā tēvs nenopirka riteni, vajadzēja ar slidam. Un? Nu, laikam kā es piedzinās. Jā, vēl piemēlējies. Droši. Nu, droši. Nu, klausies, bet pagaidi, tas skrējiens nebija tā, ka tu varēji nomaukties? Nu, noteikti, ka varēju. Tur tas viens redzējis, paskatījos, gulējis, ņem apdzinu. Brunī! Bet nu sanās tāpat tās. Es tik vēl varētu būt operators. Jā. Nu pagaidi, bet nu vecīt, cik tu skrien sotā? 100 metri, cik tu skrien? Nu, diemžēl neesmu izmērījis, diemžēl nesanāca izmērīt. Nē, bet kuldīgā, jū 14 ceļiem, es līdz finišam 60-nieku varēju noskriet. 60-nieku? Jā, bet neapdzin. Nu zini kā, vajadzēja tomēr respektēt sportists. Parasti ilbus. Labi, ikri! Labi, ikri! Jā. Dar, nu, jāņem! Nu, sporta centram šis ir ieguvums, reāli. Nu, ko lai pasaka? Paskatāmies vēl vienu video, būs vēl jautājums. Pagaid, un tagad, ko tu teiksi par šo video, reku tu atkal, tu kur tu skrien? Kur tu mani, kur tu skrien? Tu bedrē ieliec. Tu neredzēji to bedri? Nē, es zināju, es tieši operatoram, savam kolēģim teicu, to, kad es skriešu aizmirsīšu, pēc 5 minūtēm filmēju, sapratu to, kad aizmirsu arī. Un, protams, arī iegāzos. Labi, ka rūpējās nebija. Neuztraucies, opera arī dirigents orķestra bedra iekļūt. Vai ne? Pagaidu, tagad tavs mērķis ir maratona uzvarētājiem noskrēt līdzi, ja? Maratonam netikšu, pusmaratonam. A, skritos, tad var tikt līdzi. Jā? Pusmaratonā, jā. Tu esi mēģinājis? Jā. Jau vairākas reizes līderiem, bet ne jau visu ceļu, protams. Jā. Nē, nu tur gabaliņu. Viņi jau tādā ātrumā brauc, kad... Dulst vai es? Netiks. Tāds laps mums te Latvijā ārprāt. Klausies, ej apakaļ pie kameras, kas tev sanāk. Kas tev sanāk? Labi, ka tu pateici, ej, neizskriet. Nu, pagaidi, ja viņš aizskriet, viņš viss skriet ārā. Čau, tur viņam jātur grožos viņš ir. Ja? Mierā, Rolanda, mierā. Ja? Ok, nofiksē viss. Rolands Drip, izcils. Ja? Vēlreiz noskatāmies to skrējienu, apskies Valdi. Lūk, tas ir, nu, saprot, nu, apskies. Un šitai viņš ir. Reku viņš. Viņš skrien, ja? Un šī skatās uz Sānu Foršu Čaus. Lūk, ka viņš tos karogs nepaņēma priekšā. Jā, pa tuvo celiņu tā dāma reāli tik nojauka. Viņš skatās Foršu Čaus. Domāju, ka Zaķis skrien. Zaķis skrien, jā. Bet tas ir Zaķis Latvijas vēlētikā. Jā, tas ir Zaķis. Jā, tas ir Zaķis, to es saprotu. Nu, labi, Valdiņ. Tāds ir Rolanda rekords savukārt. Mēs piedāvājam sākt jaunu lapus vai valdi jaunu grāmatu. Hat-trick rekordu grāmatu. Kā tā izskatās? Vāks ir gatavs. Hat-trick rekordu grāmatu. Ko nozīmē valda rekordi? Nu, es gribētu dzirdēt no tevs. Es jau tev parādīju, ka tas operators jau ir iekšā rekordu grāmatā. Jā, tu vari sakot ar kameru. Kādam citam jānoskrien ātrāk, bet ja nav nofiksēts. Ja 70 metrus ar kameru varat noskrēt ātrāk pa 8,5 sekundēm. Ja? Ir paņemts jūs laiks, esat šajā grāmatā. Bija paņemts laiks. Ja. Un arī tad, kad viņš bedrē iekrit. Šajā grāmatā arī, kā viens no pirmajiem, arī Ernests Gulbs. Ja? Paskatāmies. Ja? Viņš vienā no turnīriem, pabeidzot spēli, aizmet raketi. Ja? Raketas metiens ir 26 metri 50 centimetri.
Ja, mēs zinām šo rekordu. Pamēģiniet aizmest tenisa raketi tālāk, sūtiet savu video. Un video konkrēti hattrick360tv@gmail.com līdz sezonas sākumam. Visu vasaru jūs varat sūtīt. Varat sūtīt arī pēc tam, jo, piemēram, skrējiens pa kāpnēm uz 5. stāvu. Uzņemiet laiku, jūs esat jau rekordu grāmatā. Jebkuru rekordu. Piemēram, Pilspils meša tālumā. Jā, bet, mums vajadzīgi ir dokumentāli pierādījumi. Jā, jā. Piemēram, uz vienas kājas augstumā. Ja? Lai cilvēki... Jo, starp citu, mums skatītāji ļoti apķērīgi, viņi izdomās. Rāpošana 20 metri distancē. Tev uzņemam laiku? Nu, kad tu būs man, tad es tev uzrāpšos. Kad tu esi būšu, un tad, jā, bet un tas uzrāpsies. Jā. Var jau skriet ar savu sievu. Sievu uz pleciem 100 metri. Kurš tiks hat-trick rekordu grāmatā ar jebkādu nodarbību, ar jebkādu sasniegumu? Jo, piemēram, cepurs mešana, es šo negribu mest, šī ir pārāk laba cepura, bet tas arī būtu rekords valdi. Tas arī būtu rekords, ja. Mierīgi. Ja. Un, piemēram, pankūks jūrā. Kurš nav pankūks taisījis? Nu, akmentiņas met, nofilmējiet, cik jums reizes tas viss nodreb. Vilnīts. Vai nu, pareizi, nu, Latgalē tā sauc pa vardītēm. Ja. Nu, kāpēc nē? Vai, piemēram, ar kāju tenisa bumbiņu? Cik tu tālu var aizspirt? Nu, ļoti interesanti, bet varbūt tur būs viņi ar to rekordu grāmatu, to mums būs varbūt konkurence tagad. Mums nav konkurenti. Ah, pareizi. Tu taču zini to. Mums nav konkurenti. Kurš tev var būt konkurents? Tikai es. Es sapratu, jā. Tikai es. Līdz ar to tā kā es neesmu tās konkurents, mēs esam vienā laivā, draudziņi. Un arī to mēs varam pireģistrēt kā rekordu, cik mēs, piemēram, sēdot laivā, varam bez airiem ātri tikt pārpaņusim Rīgas kanālam. Tas ir rekords. Hat-trick rekordi ir visi rekordi, kurā cilvēki piedalās ar kaut kādām darbībām. Jebkas. Ja, ja gribat triekt tarakāns vai prusakus pa virtu, no, arī man, tas jau no izdoma ir izcila. Tu varētu cilvēkiem ieteikt. Ko? Variants. Piemēram, prusakiem. Tas bija labs. Es vispār ieteicu tikko cilvēkiem. Nu, jā, es saku, tu varētu labi ieteikt. Viņi tev varētu zvanīt pa telefonu 118 vai 11111 un prasiet Armandam. Labāk es ļaušu viņiem rakstīt un sūtīt savus video. hattrick360tv@gmail.com Vai kaut kā?